Re! Viss ēters ir te! Atbalsts bēgļiem no Ukrainas, bet šobrīd ir cieši saistīts arī ar izglītības iespējām bēgļu ģimeņu bērniem. Tādu ir daudz arī Latvijā. Un, protams, par to, kā gatavojas Ukrainas skola, Ukrainas vidusskola Rīgā. Un kāda ir tā sadarbība, kā šorīt runājam ar Latvijas universitāti, kas piedāvās arī papildus telpas, turpat līdzās esošajā humanitāro zinātņu fakultātē. Par aktuālo izglītības jomā mēs varam vaicāt mūsu kolēģi Madarai Līcītei, kas atrodas šajā skolā. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es šobrīd atrodos Rīgas Ukraiņu vidusskolā Ukraiņu valodas klasē un sarunājumos pievienojās skolas direktora vietnieks Romāns Tīleris. Labrīt. Un sagiet, cik bērni no Ukraiņas jau mācās jūsu skolā un kādās klašu grupās? Nu, mums ir visās klašu grupās bērni no 1. Līdz 12. Klasei. Izņemot 11. Klasi, jo 11. Klasē Ukraiņiem ir nobeiguma klase, ja, un līdz ar to viņi visi atrodas pie mums 12. Klasītē. Ir reģistrējušies 128 skolēni. Protams, labprāt gribētos reģistrēties 200 skolēni, jo tik daudz bija iesniegumu. Diemžēl mēs nevaram pieņemt atbilstošu telpu platību dēļ, neatbilstošu telpu platību dēļ. Tātad 128 varam pašlaik pieņemt. Kā skolēni ijūtās pie jums, vai viņiem ir kādas īpašas programmas vai kādas varbūt atvieglojumi? Atvieglojumi nekādi mums nav. Ir tagad trīs dienas mums tās saucamās projektu dienas, jeb saliedēšanās, sadraudzības un aizmirsās vārdiņš. Jūs pirms tam teicāt, ka jums ir noteikums, ka šiem bērniem ir obligāti ar pārējiem skolas skolēniem jārunā ukraiņu valodā tikai? Jā. Ja ukraiņi, mums ir tādi ukraiņu bērni, pašlaik atbraukus, kas nezina arī krievu valodu. Līdz ar to viņi runā ukraiņu valodā. Mūsu bērni, kas jau arī, protams, ir ukraiņi un arī latviešu bērni un krievu bērni, ir iemācījušies ukraiņu valodu. Viņi arī šiem bērniem atbild ukraiņu valodā. Bet mums noteikums ir stingri, ka skolotājiem ir ukraiņu valoda, skolotājiem ir jārunā skolēniem ukraiņu valodā. Angļu valodas skolotājiem obligāti angļu valoda, spāņu valodā un latviešu valodas skolotājiem, kas arī priekšmets pasniedz latviešu valodā, jārunā ir latviešu valodā. Kā jūs skolēni uzņēma šos no Ukrainas atbraukušos bērnus? Nu, bērni vakar izteicās, ka ir ļoti priecīgi, ļoti apmierināti, tā kā viņiem tādi iepazīšanās dienas, sadraudzības dienas, un viņi iepazīstās ne tikai ar skolu, ne tikai ar klasu, ne tikai ar skolēniem. Bet šodien viņi apmeklēs arī Rīgu kopā ar mūsu skolēniem, ja, lai varētu viņi justies droši atrast ceļu līdz skolai, ja gadījumā vien paši kaut kur aizklīst un iepazīst mūsu galvaspilsētu. Un, nu, es domāju, ka sadraudzēsies un ceturtdien varēsim sākt tādas jau nopietnas stundas. Tiesieties pie matemātikas un latviešu valodas. Sakiet, vai jūsu kolektīvā ir pievienojušies arī pedagogi no Ukrainas vai pedagogu palīgi, vai viņi tiek gadīt? Jā, mums ir. Mēs pašlaik orientējamies uz to, ka mēs dalīsim klases grupiņās. Tātad tas nozīmē, ka tiem ukraiņu bērniņiem mums vajadzēs strādāt skolotājiem speciālistiem no Ukrainas, jo ne visi mācību priekšmetu skolotāji var ukraiņu valodā runāt. Un mums ir mēs esam atraduši un pieņēmuši darbā gandrīz visu priekšmetu speciālistu. Un tikpat daudz arī katrai klašu grupiņai skolotāja palīgs. Kāds atspēks jums varētu būt Latvijas universitātes rektors solī, ka šeipat blakus esoša Latvijas universitātes ēkas telpas varētu jums tikt nodotas? Tas mums dos iespēju tiešām līdz ar to dalīt klases grupiņās. Jo no 9. Klases līdz 12. Klasei skolēni aizies uz turienu. Un tur viņi arī dalīsies grupiņās. Savukārt šeit mums atbrīvosies vecajā korpusā telpas. Un līdz ar to mēs varēsim arī šeit otru kabinetu, tie skolotāji palīgi, jā, vai otrs priekšmetu skolotājs Ukrainas varēs strādāt ar Ukraiņu bērniem atsevišķi. Daudz no Ukraiņas bērnu atbraukuši arī bez vecākiem. Kā vērtēt, varbūt arī Latvijā vajadzētu līdzīgi kā Lietuvā veidot kādu speciālu internātu skolu šiem bērniem? Nu, nedomāju gan, ka vajadzētu speciālu internātu skolu. Tad viņi justos vēl vairāk atstumti. Ja, un tad viņi, kāpēc viņi tā speciāli kaut kādā vienā noteiktā skolā, tikai kur tikai viena Ukraiņa? Ne. Viņiem tieši jābūt ir ar mūsu bērniem, viņiem jādzird tā mūsu latviešu valoda, mūsu kultūra, pie tam tā kultūra mums ir ļoti tuva, vēsture arī ļoti tuva latviešiem un ukraiņiem, tā kā es domāju, ka viņiem jābūt ir tieši kā konkrētā skolā, nav svarīgi, vai
Ukraiņu skolā vai Latviešu skolā vai ļoti labā Krievu skolā. Jā, ir bijuši daudz diskusijas par to, kādā skolā tad sūtīt Latviešu vai Krievu skolā. Kā jūs vērtējat šos Ukraiņas bērnus? Nu, es vērtēju, ka tas ir atkarīgs, kā tam bērnam paveicās, jo mums ir ļoti labas Krievu skolas, patriotiskas, jau un lojālas Latvijai, bet arī ir, diemžēl, skolas, kuras 9. māju mums svin, ja? Kur tā, kas man nevisai apmierina. Ja? Un visbeidot, vai jūs skolu būtu gatavi piedāvāt arī bērniem iespēju mācīties telmācībā? Mēs pašlaik strādājam, tā kā mums ir vajadzīgi, ir vajadzīgie speciālisti, mēs domājam pašlaik tikt galā šādā veidā bez tālmācības. Bet ņemot vērā, ka sadarbībā ar mūsu izglītības ministriju un Ukraiņu izglītības ministriju ir izstrādāt kopēju tālmācības programmu, ko es pats pārliecinājos, ka viņi jau faktiski darbojas, līdz ar to, tad, kad tie bērniņi strādās atsevišķi ar saviem skolotājiem Ukraiņu vai arī skolotāju palīgiem, tad viņi varēs pieslēgties tieši šim Ukraiņu izglītības ministrijas saitam un strādāt jā, tieši arī tālmācībā. Un visbeidzot, vai vēl kādam Ukraiņu bērnam, kurš atbraucis no Ukraiņas, kurš ļoti, ļoti vēlās mācīties jūsu skolā, vai ir šāda iespēja, vai visa jūs kapacitāte ir izsmelta? Jā, šeit? Ja es jums atbildēšu uz šo jautājumu, pateikšu, ka jā, tam man te būs vēl 200 skolēnu klāt pie durvīm.